Re! Viss ēters ir te! Ar 54 balsīm par Saeimu šodien apstiprināja Krišjāņa Kariņa valdību. Ceļš līdz tās tapšanai prasīja gandrīz 3 mēnešus. Un arī debates par valdības apstiprināšanu izvērtās garas. Par to stāst Madara Līcīte. Pirms balsojuma par jaunās valdības apstiprināšanu tūkošie ministri parakstīja sadarbības līgumu. Nākamajai valdībā jāveic uzlabojumi drošības, izglītības, enerģētikas, konkurētspējas veicināšanas un dzīves kvalitātes nodrošināšanas jomā. Tā debatēs Saeimā solīja Krišjāns Kariņš. Un šis ir tas, kas nākamajai valdībai un Saeimai, kopīgi strādējot, šim ir jābūt mūsu kopīgam mērķim. Izmantot šo neskaidro laiku, lai pārkārtot savu tautsaimniecību. Pārkārtot savu tautsaimniecību tā, lai labklājība, lai patika dzīvot Latvijā, lai tā būtu plašāk un mums būtu aizvien vairāk cilvēku Latvijā, kas ir apmierināti ar dzīvi un kas saredz savu nākotni šeit. Opozīcijas deputāti kritizē jaunās valdības deklarāciju, kurā ir vairāk kā 300 punkti, saucot to par neizpildām. Krišjāns Kariņš sāka ar 61 balsi pirms 4 gadiem. Šobrīd viņš turpina ar jauniem atbalsta spēkiem, bet tās tomēr ir 54 balsis šodien. Un tas man liek domāt, ka šīs valdības mūžs nebūs ilgs, un Kariņa kungs vismaz šobrīd izskatās arī pats mazliet saguras. Pozīcijas partijas no Saeimas tribīnes solīs sadarboties un ieklausīties arī opozīcijā. Varas reibumā pieļaut kļūda, un visa piramīda var sabrukt kā kāršu namiņš. Varas pozīcijas, kurās mēs atrodamies, ātri mainās un tiek aizmirstas, bet pēcgarša pēc cilvēciskas necieņas, augstprātības vai neturētiem solījumiem saglabājas ilgi. Krišjāņa Kariņa valdība ir 21. Kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.